Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Domina's vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk! Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas – 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācija izspēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jusk. Iepazīsti Jusk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zēmu cenu. Jusk! Jubilēs 5. sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domina Shopping. Raidījumu atbalsta Aizdevums LV, Ford, Vitautas un Jusk. Esiet sveicināti, dāmas un kungi, laipni lūgti tirdzniecības centrā Domina Shopping. Kārtējā ceturtdiena ir klāt, tas nozīmē tikai to, ka kārtējā sporta sarunu šo Eksi epizodu arī dzen ir klāt. Sezona neizbēgam tojas savām loģiskām bēgām, un 24. epizodē kāds atkal jau, jāsaka, īpašs viesis. Laižam filmēt! Uzsver, ka Gailīts manuprāt, ja, ir labākais latviešu treners. Jo tas, kā viņš ieguldās un tas, kā pēc viņa spēlētāja nāk, nu, protams, nav viņš viegls, jā. Bet ja tu izturi viņu to visu to psiholoģisko spiedienu un visu to, ko viņš tev māk iedot, un ja tu visu to māk paņemt, tad tu esi nākamajā līmenī. Jā. Tā tava pēcgarša pēc šīs basketbola sezonas kopā ar Vēpu šobrīd, ka tās Es īstenībā paņēmu medaļu līdzi. Nu redzi, kā tu esi kautrīgi paslēpis, ja? Jā, ka ir zelta medaļa. Īstenībā šitā medaļa vissaldākā no visām medaļām, ko es esmu izcīnījis kā spēlētājs. Es būtu Rīgas mērs, es atlaistu viss, kas ir saistīts ar Rīgas sportu un kaut kādām, nezinu, kas pieņem kaut kādas lēmumus pa finansēm vai ko, es viss atlaistu. Gribējām latviešu treneri, bija vairāk kandidāti, ja, tai sarakstiņā. Kas bija vēl? Tagad nu, tur Uvels, ja, tur Robis, arī Čoders, ja. Tā kā... Vēl bija kāds? Kurķiks. Kur te nāc? Arī? Jā. Nē, nu es biju ļoti fizisks pret viņu, jā. Pret Valēka un Adolfu, jā, pret abiem. Adolf arī, jā, lauz. Man bija tāds diezgan es biju tāds sakačājies spēcīgs, viņi tur katrā treniņā raudāja, kad es pie viņiem pagresīvi. Un Adolfs jau kā reiz bija mazais. Pagresīvi spēlē, bļāņi sakal Janka kaut ko tur, bet kā es cīnījies pa vietu sastāvu. Mums noteikti, ka žurnālistiem nav jābaidās kritizēt, jo es kā spēlētājs, es baigi neapvainot. Nu, protams, es paņem to vērā, ja, bet nu, jāsaprot, ka tu esi publiska persona, tu spēlē par tevīm runā un tā, un ja tu neataisno, ja, tad tev ir kādam tiesības par to uzrakstīt. Latvijā viens no tiem Edgars Buļs, starp citu, ja, kas cepur nos noteikti gribēja paslēvēt arī viņu, kad vienkārši izveidot klubu no nulas un uztaisīt tādu, kā viņš ir tagad, nu, sapur nost malacis, un es nezinu, vai vēl kādam Latvijā tas izdotos, ja? Kā jūs minēju, bez savu finansēm.
Nu ko, dāmas un kungi, Eiroparlamenta vēlēšanas noslēgušās un arī ex-sezona tuvojas loģiskām beigām. Pie manis šodien viesos bijušais basketbolists, bijušais Latvijas basketbola izlases kapteinis, šobrīd VF kluba padomes priekšsēdētājs Jānis Blums. Jāni, čau! Kā tas nāks, ka tu būtībā ievadīji šeit kopā ar Adolfu šo sezonu, vai ne? Un nu, gandrīz pašā sezonas noslēgumā šī man ir priekšpēdējā epizode, vēl viena būs nākamā ceturtdien, bet atkal tu esi klāt, vai ne? Nu, es nevarēju tevi nepaaicināt, vai ne? Vefs ir izcīnījis 11. Čempionu titulu basketbola sezona galā. Par basketbolu runājam Nacionālās basketbola asociācijas sakarā. Basketbols un vēlreiz basketbols ļoti daudz, vai ne? Basketbols ir ļoti daudz, jā, it īpaši šitā ir. Nu, sezonā īstenībā bija daudz basketbols, bet tagad tāda basketbola vasara. Vasara, jā, lieliem notikumiem priekšā. Kas tavā basketbola vasarā ir? Ko tu šobrīd dari? Kā aizir tā tava dzīve? Jo sezonas laikā skaidrs, ka tā tava rūpa ir tas VF klubs, kur tu ņemies, darbojies, vai ne? Beigās pats uztur sev sportiskā formā ar vienu labu, vai ne? Jo es kā tev zvanu, tā tu skrien, slēpo, nezinu, cilās svārus vai ko nu vēl dari? Ne, tas ļauj atslēgties no tām ikdienas rūpēm, bet neapstājies jau nekas, jo man jau jāpabeidz iepriekšējā sezonā, jo vēl ir, kā saka, pret spēlētājiem saistības, pret nav vēl visiem, kas mūs apkalpo, ir saistības, ja, un tur nekas nepazūd, tās ir visas jānokārto, plus vēl dēls, ja tagad beidz 12. Klases un arī uz Ameriku brauks, un tur viņam jāpiepalīdz, un plus vēl izlases tuvojās, ja, un visādas arī notikumi, kur mums arī Dairis, ja mūsu komandas spēlētājs spēlē, un arī apkalpojušais personāls. Tā kā viss tādā basketbolā. Pats vēl bišķi patrenējos tā kā, nu jā, aktīvi. Nu, skaidrs. Par visu tevis nosaukto mēs parunāsim šodien sarunas laikā nedaudz arī vairāk, bet iesākam ar to, kāda ir tā tava pēcgarša pēc šīs basketbola sezonas kopā ar VF šobrīd, ka tās emocijas… Es īstenībā paņēju medaļu līdz. Nu, redzi, kā tu esi kautrīgi paslēpis. Jā, reka, ir zelta medaļa. Īstenībā šitā medaļa vissaldākā no visām medaļām, ko es esmu izcīnījis kā spēlētājs. Nu, parād. Un arī kā kluba tagad… Vissaldākā, tāpēc, ka es izcīnīju kopā dēlu. Aha, labi. Jā, vienā klubā, ja, ka viņš kā spēlētājs, es kā klubā vadītājs, tas bija, es nenormāli gribēju uzvarēt šogad, jā, jo mums finālas negāja viegli, mums bija vienkārši negāja viegli, jo pretinieks arī bija diezgan spēcīgs, un tad, kad izcīnījā, tad bija ļoti saldi, un arī to kausu, ko pacēli, jo īstenībā tas bija tas atjaunotais kauss 2017. gadā, ko es pirmais pacēlu, ja. Nu, jo pirms tam bija viens cits kauss, to es arī cēlos, ja. Bet tas 2017. gada kauss bija, nu, viņi tā kā atjaunoja, ja, un tas bija tāds īpašs, ka es viņu pirmais pacēlu, un tagad kad Robs pacēl, ja, un nu, tā kā paudzes mainās, zinu, viņš ar 45. numuru, es ar 45. numuru un tā. Nu, tāds īpašs man bija šitās, tāpēc es saku, vissaldākā medaļa no visām, kuras es esmu izcīnījis. Tieši Latvijā? Īstenībā no visām kopā, jo arī profesionāli, jo zini, tā, ka tu izcīni nu, tituls tur ar Panathinaikos vai tur ar Rītas, ja, vai Bilbao, vai ar nezinu, tur citām komandām, kurām es esmu izcīnījis. Nu, tu izcīni viens, esi priecīgs, viss foršs, bet tā, ka tu izcīni ar dēlu kopā, tas ir īpaši. Mm-hmm. Labi. Kas sanāca, kas nesanāca šajā sezonā, ja tagad tā atskaties? Jo nu, tie nogriezniši jums tur vairāk bija. Jūs būtībā to komandu komplektējāt šogad divas reizes, var teikt. Jūs viņu uz Čempionu līgu sākotnēji komplektējāt, un pēc tam komplektējāt uz tiem izšķirošajiem notikumiem Latvijā. Nu, ja skatās tādā nogrieznī, tad īstenībā sezona bija izcila pat laba, ja, ar visiem tiem notikumiem, kas mums notika komandā un iekšienē, kā mums mainījās spēlētāji un ko mēs dabojām. Ja? Sezonu iesākām ar viens sastāvu, pēkšņi nomainījām centra spēlētāju Jones, dabojām Toro. Ja? Beigās MVP. Robis atnāca, Roberts atnāca, ja? Tā kā dabojām divus tādus ski spēlētājus īstenībā. Ja? Jo Toro, teiksim, kādu naudu mēs viņu dabojām, ja? Un to ieguldījumu, ko viņš iedeva, un tas ir
tagad viņš dabūs, nezinu, nākamais līgums būs 10, nu, 10 reizi, nē, bet nu 5 reizi vairāk viņam. Cik viņš saņēma pie jums? Nu, labi, tur neiesim detaļās, zinu, tagad nebūt smuks saukmans kaut kāds cipars, ja, bet tas vien atkal pierāda to, kad VFA viss darbojās, teiksim, tādā ziņā labi, kad visi spētāji pēc VFA aiziet uz labākiem līgumiem, parasti uz labākām līgām un labāks līgums dabūt, tā kā, nu, Nu, pagad, tev, Jāni, laikam jāņem vērā tas, ka liela daļa, kas pie jums brauc, viņi brauc vai nu uzreiz pēc studijām, vai nu tas viņiem, nezinu, otrā sezona, pats tieši būtībā tā, tieši sākums, tā, viņi gados jauni. Kaut kur nav izdevies pierādīt, vai kaut kur nav sanācis, ja, un mums tomēr ir tas treneru korpus ar Gailīti, kas Uškin, ja, arī Pīternieks pagājuši gadu to, kad tu audzi sezonas laikā, ja, jo tevi, saprot, uz citām līgām aizēt, tevi jābūt gatavam, Un ar tevīm tik daudz individuāli neņemās. Šitien tas darbs ir vairāk individuāls, garie, mazie, plus visu tā basketbola taktika, ja, kur Gailīts ir, nu, es atļaušos uzsveru, ka Gailīts, manuprāt, ja, ir labākais latviešu treners, jo tas, kā viņš ieguldās un tas, kā pēc viņa spēlētāja nāk, nu, protams, nav viņš viegls, ja. Bet ja tu izturi viņu to visu to psiholoģisko spiedienu un visu to, ko viņš tev māk iedot, un ja tu visu to māk paņemt, tad tu esi nākamajā līmenī, ja. Un tāpēc man arī prieks tagad pa Jāni, ka viņš aiz, nu, mēs negribējām viņu laist, ja, bet nu viņš aizgāja, viņš bija pelnījis pēc 17 gadiem, ja, bet tas kā darbu viņš ieliek ar visu treneru korpusu un ar visiem, teiksim, visu to apkalpojušu, kas mums ir dakteri un viss tas. Ja spēlētājs to visu prot paņemt, tad viņš gadu laikā var pārcelties, kā saka, nākamajā līmenī. Pastāsts par to komplektāciju sezonas sākumā. Nu, skaidrs, ka tas jau viss ir naudas un finanšu jautājums, vai ne? Jo, ka jūs nevarat noturēt to sastāvu, kas jums bija uz Eiropas turnīriem, vai ne? Un noturēt viņu ilgtermiņā jūs nespējat. Darītu kaut ko tādu līdzīgu arī nākamgad? Nu, noteikti, ka nē. Mēs bišķi riskējām šogad, jo paņēmām nu, dārgākas spēlētājs kā Macen un Pineiro. Ja? Jā. Riskējām ar to, ka domājam, ka būs mums tas finanses papildus, ja, bet ne jau nesanāca piesaistīt, bet vienkārši tie, kas solīja, neizpildīja saistības. Un līdz ar to mums jāmeklē kaut kur blakus, lai viņiem, kā saka, samaksātu to finansējumu. Ja, un īstenībā arī tie spēlētāji, kurus mēs paņēmām divreiz dārgāk, viņi neataisnoja savas cerības. Ja, tāpēc arī mums nospēlēja reāli tie spēlētāji šogad. Kam mēs nemaksājām tik daudz, un viņi varbūt ir vairāk izsalkušāk, es nezinu, vai varbūt grib nopelnīt to, ko tie nopelnīja. Ja? Mm-hmm. Tā ka bieži tā ir īstenībā, ja? Un jau kuro gadu, ja mēs paņemam dārgāku spēlētāju, nu, teiksim, virs mūsu tā vidējā, nu, vairāk vidējā, ja? Viņš neataisno savas cerības. Tā. Tāpēc, nu, tā mums noteikti arī kā klubu vadītājiem vai arī treneriem ir tāda mācība. Mm-hmm. Klau, nu, nesauc varbūt ar konkrētas uzvārdas vai līgumus vai kaut ko, bet nu, ko nozīmē dārgāku, nu, labāku, normālāku spēlētāju? Nu, teiksim, Pineiro Macen mēs paņēmām. Ja? Nu, šogad varbūt Macens kaut kādā ziņā attaisnoja, Pineiro noteikti neattaisnoja. Jā. Teiksim, ne, es domāju, cenas ziņā, kur ir cenas naudas izteiksmē, cik tas ir, nu, tu saki, dārgāku? Nu, divreiz nu, cik... dārgāk nekā parasti mēs ņemam, okay. Teiksim, jā. Ja? Okay. Un pagājušajā gadā mēs paņēmām vienu amerikāņu spēlētāju. Nevis Jones, bet bija savādāks uzvārds, pat aizmirst uzvārdu, jā, un viņš arī... Kā atri aizmirstās viņu, ne? Jā, viņš arī pēc mēneša visu jau projām, jā. Tā kā it kā jau tu izdari to scouting, ja tev tur spēlētāji ir simtiem, jā, kurus ņem, bet tāpat līdz galam... Klau pa šito, kā VFA tas noteikās? Kas jums meklē, kā jūs atrodat, tur, nezinu, ar aģentiem strādājat kaut kādiem, ar aģentūrām kaut kādām, vai kā tas notiek? Nu, treneriem ir pāris aģenti, kam viņi uzticās. Tad treneri būtu jau paši komplektē to sastāvu, ko viņi gribētu. Principā, jā, treneri vai Ivars Bērziņš, kas mums ir valdes loceklis, ja, viņš parasti palīdz. Es pēdējos 3 gadus, kopš strādāju VFA, es praktiski, nu, arī bišu piepalīdzu, jo man tomēr ir sakara Eiropā, ja, un pirms mēs parakstam noteikti, kad es arī iedodu savu kaut kādu to redzējumu vai kaut kādu savu feedback par to spēlētāju. Mm-hmm. Un te jūs tādā būtībā kopējais tas lēmums? Kopējā, jā, bet vienalga pēdējais lēmums tā ka vairāk ir galvenam trenerim, jā, un citreiz arī, ja nu galvenais treners uzspiež, un viņš bišķi dārgāks ir, tad viņš uzspiež uz mums varbūt, ja, nu, kad to Džeku toči ņāņam, jā, nu, tad mēs bišķi iespringstam vairāk. Mm-hmm. Klau, par naudu runājot, pirms sezonas bija izplatījāt paziņojumu būtībā, nu, tur tajā preses konferencē vai kaut ko, ka 1,7 miljonu būs jums kopējais budžets. Izdevās to piepildīt vai tagad tu saki līdz galam nē? Nu, līdz galam neizdevās, jā, jo pāris, teiksim, līguma, ko mums bija, ir, nu,
arī tā situācija ir pasaulē, kāda ir, ja, un sanāca, ka tiem uzņēmiem bija problēmas kaut kādas, līdz ar to nu, līgums saistīgs netiek izpildīts, un līdz ar to mums jāmeklē kaut kur pa labu vai pa greizi kaut kādas iespējas, kur mēs to naudu piesaistam ekstra, ja, jo nu, mūsdienās, principā, mēs nodarbojamies ar labdarību. Ja. Nu, tas, ko mēs darām, ja, UEFA, nu, tā ir, vai arī citos klubos, ja tiem, kam nav, teiksim, kaut kāds tur, nezinu, pašvaldību finansējums, kurš ir, nu, točin garantēts, ja. Nu, tā ir labdarība, reāli, tu ej un dari kaut ko labu. Tā ir visā Latvijas sportā, būtībā. Nu, principā, tā ir visā Latvijas sportā, jā. Tā kā, jā, bet man patīk tas, ko es... Tas, ko es daru, nav viegli, ir grūti piesaistīt tās finanses, ja, bet beigās, zini, dienas beigās, kad tu izcīni to medaļu vai tie spēlētāji aiziet uz labākiem klubiem, un mēs esam daudz ko devuši, un arī Latvijas izlasē noteikti, kad, ja, ja paskatās tādā nogrieznī, tad no iepriekšējā pasaules kausa 9 spēlētāji bija vismaz no tā es izlasu vismaz spēlējuši UEFA 2 gadus, ja, un arī komandas kapteiņas Dairis Bertāns tagad, ja, un viss. Trener korpus, ja, tā kā noteikti mēs arī daudz esam devuši arī izlases kontekstā. Par Dairi iedod savu vērtējumu, jo te sezonas laikā mēs dzirdējām daudz kritikas viņa virzienā. Es klausījos arī VF podcastu, kur Jānis Gailīts teica, ka nu, Dairi nevajag nenovērtēt arī tajā, ko viņš iedod komandai ārpusē. Kā tu to visu vērotu, jo tu tur arī esi gan... Es biju Dairi pozīcijā, es biju arī izlasē, varbūt man kāds teiks aizsēdējies, ja. It kā tagad daudz saka aizsēdējies vai UEFA aizsēdējies. Bija aizsēdējies, jā, vai nebija? Es domāju, ka es nebiju aizsēdējies, bet tā džeku vajag, kas ir komandā ar vērtībām, kam ir ģimene svarīga, kas ir kā piemērs, kas šancē treniņos. Ja? Tādam džekam vajag būt. Tāds bija es savā laikā un tāds ir Dairis savā laikā. Un nevajag to apmēram, ka viņš nevar pavilkt, bet tādam džekam ir komandā jābūt. Un viņš, teiksim, ar bankī bija no pirmās dienas. Ja? Viņš ir bijis visur kā starters un visu viņam jāpaliek un jāiet līdz galam tagad, ja, visā šajā kvalifikācijā un visur, jo viņš ir komandas sirds reāla banki abi. Ja? Un tādam džekam kā Dairim tur vispār nav nekādi jautājumi, viņam jābūt. Un tas pats bija arī UEFA, kad viņš bija sezonas laikā kā piemērs visiem amerikāņiem, visiem latviešiem, teiksim, Robertam, ja, kur izcili viņš varēja mācīties no pieredzējušu spēlētājiem, un beigās nekādi jautājumi. Pēdējā spēlē ieliek 27 punktus, vinnēja Latvijas čempu, un viss, un kādiem jautājumi nav nekādi, tāpēc, ka viņš gribēja vinnēt, viņš parādīja piemēru, un kā jau es teicu, tādam cilvēkam, kam ir ģimenes vērtības, kam ir treniņos tā vērtība, kā attieksme, viss tas tur, tas viss sasumējās, ja, un viņš ir kā... Nu, es jau minēju, tādam džekam jābūt ir UEFA izlasē. Nu, viņš ir kapteiņs, ir UEFA izlasē un vispār cepur nost. Edgar Jaunup vārds un personība. Oficiālos amatos viņš nekādos UEFA nav, ja? Bet es saprotu, viņš ir dibinātājs. Nu, dibinātājs, jā, bet valdē šobrīd viņš, jā. Valdē viņš ir, jā. Jā. Kādi tā viņa ietekme? Es saprotu, viņš arī ar naudas piesaistes nodarbojas un to visu, jā? Jā, mēs abi, jā, un vēl vairāk dombiedri no valdes, jā, bet no Jaunupam, es domāju, vispār vajadzētu uzcelt šito te pieminekli, ko viņš ir izdarījis Latvijas basketbolam un UEFA kontekstā, jā. Jo varbūt, ja tāds UEFA nebūtu, ko viņš ir izveidojis, varbūt arī nemaz nebūtu tie spēlētāji, kas tagad ir izlasē, jā. Tā kā, nu, es tagad 3 gadus vācot naudu UEFA, es sapratu to, ko viņš ir darījis 15 gadus, ja? Nu, tas ir nereāli, vienkārši vispār savākt naudu, nu, klubam, ja, lai funkcionētu sevišķi, nu, ja iet pār miljonam vai viss, ja, tā kā, nu, cepur nost viņam, viņš arī kaut kādā ziņā noticēja manām kaut kādām spējām un piedāvāja man pēc karjeras iesaistīties UEFA un tieši vairāk pa finansēm, ja, un es pat nezināju, ka tas var kaut ko savākt, ja, un īstenībā viņš man kaut kādā ziņā ir tā kā mentors. Nu, tā, kā vajadzētu vadīt klubu, kā vajadzētu piesaistīt finansējumu visām tādām lietām. Tā kā cepur nost viņam. Bet tev jau nešķiet, ka viņa tā personība, kas ir, nu, mēs paši zinām, ietekmīgs un tamlīdzīgi, vai ne? Ka tā viņa personība ar šur tur kādreiz netraucē tieši pretēji, teiksim, nostrādā pret klubu? Iespējams, kaut kur traucē, jā, bet es kaut kā baigi neiespringstas to. Es eju un es runāju, nevis Jaunups iet man blakus. Ja mēs Jaunups citreiz aizējam, okay, ja, bet citreiz man kāds kaut ko prasa pa viņu. Nu es pasaku to, ko es domāju, to, ko es arī tev pateicu, kad labi ir bijis, ka tāds cilvēks ir bijis un izveidojis UEFA, ja, un ielicis savu sirdi un dvēseli. Un arī to, lai klubs funkcionētu, lai būtu tāds klubs, lai dot daudziem spēlētājiem no Latvijas iespējas.
Klau, tavs vārds un uzvārds ar vien strādā šādās te sarunās, tikšanās reizēs. Tev ir vieglāk aiziet kā Jānim Blūmam, nevis kā, kā es nezinu, Pēterim Liepiņam vai Andrim Bērziņam. Nu noteikti, jo zini, tu ej kā cits varbūt tev vienkārši iedot finansējumu, tāpēc, ka es aizēju citreiz, jā. Bet tu to izjūti tā ikdienā, teiksim, ejot? Tu saki, jā, o! Čau, Jāni. Es izjūts, jā. Yeah? Jā, noteikti, ka vārds bišķi palīdz, jā, to, ka daudz spēles izlasēs, spēlēs un bijusi gara karjera un tā, un vairāk man pazīst, noteikti, ka vieglāk, jā. Mm-hmm. Labi, nu pusotra miljonu beigās, vai tas ir jaunup rokām, tavām rokām, vai tur nezinu, vēl kāda rokām. Tas ir tāds komandas darbs, jā. Bet jebkurā gadījumā tas ir tā ir ievērojama summa, tu saki vēl, tas ir bez pašvaldības bez un bez valsts. Nu, aizējums savās, nav. Ja tīri, es nezinu, nu, uz viens rokas pirkstiem ar parādīt cilvēks, kas bez savu finansējumu to var piesaistīt Latvijā. Viens no tiem Edgars Buļs, starp citu, ja, kas, arī dzene, jā. Kas cepur nos noteikti ja gribēja paslēvēt arī viņu, kad vienkārši izveidot klubu no nulas un uztaisīt tādu, kādu viņš ir tagad, nu, cepur nost malacis, un es nezinu, vai vēl kādam Latvijā tas izdotos, ja, kā jūs minēju, bez savu finansējumu. Ja ir savs finansējums, tad var būt, ja, bet... Bet noteikti tas, kā viņš dara, varbūt ar savu inteliģenci, ar savu kaut kādu pieredzi un visu, tas ir ļoti, ļoti iespaidīgi uz Latvijas līmeņu. Nu, prasmes viņam ir, tur es tev 100% piegrību. Jā, tā kā cepur nostā nekaunība arī, kas piemīt sportistam, kas vajadzīgi. Ja, nav daudziem sportistiem tā nekaunība. Ja, un arī teiksim, tādā kontekstā, ka tev arī citreiz ir jāiet un jāprast, tur tā nekaunība arī nodara. Mm-hmm. Bet tādā labā nozīmē. Par zēļu ienākšanu. Par zeļu ienākšanu, kā tas ietekmēja jūsu tās darbības. Pirmkārt, jau es arī tajā aizkulišu stāstā par to pašu naudas piesaisti, jo jūs jau esat divi Rīgas klubi, kas grib būt lielie klubi, vai ne? Rīgas derbī un tam. Jā, nu jāiet noteikti pas... Izjutām to vispār, to zeļu ienākšanu? Protams, ka izjutām noteikti, kad es domāju, jebkurš klubs Latvijā to izjūt, jo bišķi ļāva varbūt iespringt, ja? Kā jau es runāju par to aizsēdēšanos Rīgas domē, nu te tāpat varbūt mēs tie klubi bijām aizsēdējušies. Tā kā ienāca viens klubs, ļāva bišķi saspringt, ja, un viņš ienāk un uzreiz pakaļ, pirmā gadā un izcīna otro vietu, ja, un parāda sev labi. Tā kā kausā fināls, Latvijas čempionāts, Latvijas Igaunijas play-off, jā, līgā play-off. Tā kā ļoti izcila sezona īstenībā. Dodam naudu zeļiem, visi sponsori, kas mums klausās, tad dodam zeļiem, jā. Nē, es domāju, ka abiem vajag dot. Nu. abiem vajag dot, jā, tā kā. Tā kā noteikti Rīgā jābūt raivalam, ja, nu, tā kā derbijam. Ja, un tas ļoti labi, kad ir tāds. Kādreiz bija tur ASK un Barons. Ja, nu, tagad ir Vefsa zeļiem. Un tā kā Kurzemē nu, Liepā. Tas derbijs, nu, vēl jau laikam pārāk, jā, tā kā, tas nu, būtu derbi. Noteikti, kad, zini, tagad jau parādīs, kā noturēs nākamie tur tādi trīs gadi. Ja, jo pirmais uz emocijām jau, nu, es domāju, savarētu varbūt izveidot klubu uz emocijām. Ja, bet es domāju, ka viņiem apakšā ir viss arī. Cilvēki, kas ir piesaistīti tur, domāju, kad ļoti, ļoti malači un izveidoši labu tādu fanu bāzīti un tādu savu vīziju tādiem saviem, kā saka, PR gājieniem. Ja, tā kā, nu, savādāk noteikti nekā mēs, bet noteikti nesliktāk. Par PR gājieniem. Tu pats būtībā ievilki šajā Aleksandrs Samoilovs un šis stāsts. Jānis Gailītis tur diezgan asi izteicās par to, ka šāds te PR gājiens, es to saucu PR gājienu, es domāju, ka tā tas arī tika domāts no zeļa puses, un manuprāt, ļoti veiksmīgs gājiens. Skatītāji atnāca, vai ne, un Saša arī nekrita ārā laukumā tās minūtes, ko viņš dabūja. Jā, iemet vēl. Iemet vēl beigās, ja, nu, nevar teikt, ka viņš tur bija tagad beigās atslēgas spēlētājs, kas būtu droši vien arī nebūtu normāli, ja tā notika, bet tavuprāt, jo, nu, man liekas, tas Gailīša, tās emocijas pēc tā gadījuma, nu, man liekas, nu, nebija īsti pamatots, tā godīgi sakot. Es pats ar viņu neesmu runājis, mēs tagad sanākam, mēs aprunājam viņu viedokli, bet vienalga, nu, manuprāt, absolūti normāls gājiens. Kā tev šķiet? Nu, viņš galvenais treneris, nu, viņš ir tiesības pateikt savu viedokli. Noteikti, kad, nu, ja es būtu, nezinu, pretinieku komandas galvenais treneris, ja pieņemsim, vai tās komandas spēlētājs, un ja man uzliktu pretī, teiksim, uz to spēli kādu slavenu, nezinu, bokseri vai nu, šajā gadījumā pludmales volejbolisti, nu es arī jūstu varbūt kaut kādu bišķi disrespektu, vai nu, tādu, ka bļāmēc, nu, kaut kādā varbūt Latvijas kontekstā, Latvijas komandām iespējams, varbūt Latvijas kausā, ja, nu, es tā var būt, ja, nu, kad pēkšņi mēs spēlējam un teik viens Džeks no volejbola un vēl atnāk un normāli nospēlē, ja, nu,
nu tā it kā, bet nu cepur nostāts, tāds viņiem tas stils, es tā kā nu neko nesaku, nu viss okay. Kur nu. Tur tas disrespekts rodās? Tu saki, es izjūstu disrespektu. Nu, manuprāt, nu viņš tāpat ir profesionāls sportists. Viņš ir trenējies basītī. Nu, iznāca viņš tur sākums sastāvā, tur pirmajās minūtēs. Nu, nezinu, es būtu pretiņā komandas spēlētājs, es gribētu, nezinu, apēst to komandu, vai vinnēt, vai kā, nu man kaut kā nelīmējās kopā, principā man karjerā tā nav bijis īsti, ja. Mm-hmm. Bet kā jau es minēju, viņiem ir tas PR's viss nu, tāds stils, un viņi pie tā pieturās, tā kā cepur nos pie tādu, ja, nu. Tas kāds, kuram ir viedoklis īstenībā pa lielam jau viņiem, nu viena alga, nu ja Gailīts kaut ko pateic, nu tās ir viņa domas, viņš ir tiesīgs pateikt, ja. Jā, nav šaubu, ja. Tāpēc un viņiem ir tāds viedoklis, bet tas īstenībā ir labi, ka tāda ka ir kaut kāds viedoklis, jo tas PR gājiens ir pamanīts, ja. Precīzi, ja. Tā kā un tur nevajag apvainoties īstenībā. Zini, ja kāds apvainosies, o, Buļs tur izdarīja to vai Gailīts pateica to vai Buļam nevajag apvainoties Gailīt. Nē, nu viņš pieturās. Mm-hmm. Nu tāds viņš stils un viss, nu nevajag klausīties, nu. Ja es pareizi Jānis sapratu, tad viņš teica būtībā, ka, nu, ka tas ir tāds arī līgai tāds spļāviens sejā, ka mēs tagad jebkur tur, nezinu, sportists no citas sporta veida liksim komandā un spēlēsim. Nu tā ar to var saprast, kā, nu, kāds, nu. Tur kā. Mm-hmm. Nu, okay, nu tas ir viņš. Jā, es domāju, kad labi atstājam to, kā bija, tas bija No zaļa puses labs PR gājiens, citiem varbūt kādam patīk, kādam nepatīk, tā kā, nu, kā jūs teicat, mēs tur katrs vada klubu, kā viņš grib. Vairs to nekad nedarīt tādu neko? Noteikti, ka mēs nedarītu tā, jā. Labi. Par nākamo sezonu jau runājot, tas iegāja jūs mājaslapā, jums vienīgais spēlētājs, kas šobrīd ir zems sadaļā komanda, Dairis Bērtāns. Jā. Kas jums zīmējas uz nākamo gadu? Ir jauns treneris, par to bišķiņu vēlāk par spēlētājiem iesākumu. Kas jums ir šobrīd varbūt kaut kādas mutiskās vienošanās, skaidrības, neskaidrības? Un kā jau tu minēji, jauns treneris. Līdz ar to kaut kādu sistēmu noteikti pamainīsies, jo mēs jau zinājām, kā Gailīts strādāja un kādas spēlētājs apmēram grib un ko apkārt ap komandu un visu to. Tagad jauns treneris, varbūt cita vīzija. Esat jau tikušies runājuši kaut ko? Jā, esam, komunicējam katru dienu, tā kā nu, jāsāk vākt sastāvs. Jā, tā kā, nu, mēģināsim arī nu, kaut kādas pāris ārzemnieks un latviešu, kas būs nu, pieejami. Labi, Dairis ir. Kas vēl būs? Pačuks, varbūt, ko jau mēs nu, varam? Es ceram, ka būmeistars būs, jā, kas arī labi pavadīja, nospēlēja sezonas otro daļu jā, un fināla sēriju. Nu, Māris iespējams, ja Gulbis. Nu, visticamāk, jā, noteikti var arī īpaši būt ar Bračku uzspēlēt. Jā. Nu, un tad vēl kāds latvietis, kāds varbūt. Ja gribētos jau, protams, kādu no izlases piesaistīt, ja, bet nu, tagad jau izlasē tā laktiņa tik augsti ir, ja, un tie spēlētāji, nu, mēs nevaram atļauties, ja, lai gan es ceru, kādreiz atkal varēsim. Mm-hmm. Man jau vajagās, ka tagad tā paaudze, kas būtībā tā izlasē iet uz to beigu galu, varētu tā teikt, nu, ka viņi jau varbūt ka grib tās pēdējās vienu sezonu divus nospēlēt jā, Latvijā. Kāpēc? Nu, kāpēc nospēlēt nevar, ne? Rīgā vai nu, forši, es arī. Lai gan es īstenībā pēdējo nospēlēju Reggio Emilijā, Itālijā. Nu, labi, bet arī, jā. Nu tā kā Dairim, viņš jau izbauda Rīgā. Nu, zini, viņam ģimene, tur puika iet skolā, tur meitiņi, tur bērndārzā, sieva, tur daras kaut kādas savas lietas. Ja, pats tu esi vēl normāli var uzspēlēt forši Rīgas klubā, kur tu esi sācis spēlēt. Tā kā man jau liekas, ka viņš izbauda. Mm-hmm. Mārtiņš Gulbis, kāpēc? Nu, jā, noteikti gribējām latviešu treneri. Bija vairāk kandidāti, ja, tai sarakstiņā. Kas bija? Vēl. Tagad nu, tur Uvels, ja, tur Robis, arī Čoders, ja. Tā kā vēl bija kāds? Kurķiks, Kurtinaits. Arī? Jā. Jā. Bet nu tas vairāk tā. Sapņu līmenī vai reāli? Ne reāli, es domāju. Yeah. Bet nu jā, bet mēs vairāk gribējām tādu, nu, teiksim, varbūt tādi jaunāki šoreiz, un tas, kas bijis VFA, Mārtiņš bijis kā VFA, arī kaut kur bijis kaut kādā starptautiskā līmenī ar meitenēm, izlases kontekstā un Eirolīgā meitenēm. Jā, tā kā, nu, jādod noteikti iespējas viņam. VFA audzēs atkal jaunu treneri, jā? Nu, es domāju, jā, jo viss, teiksim, viss tas ir. Man vienmēr ir kaut kā bišķi simpatizējis, viņš ar to savu kaut kādu raksturu un to. Man viņš atgādina kaut kādā ziņā latviešu Jasi Kēvičs varētu būt kaut kas tāds. Jā. Viņam arī, man liekas,
parasti, kad Eirolīga viņš komentē, tad viņš komentē parasti jāsaka ēšu spēles. Ja, tā, man liekas, viņam ir tāds mentors vai paraugs varētu būt jāsaka ēvičs. Ja. Mārtiņi, mēs dzirdēsim viņu balso televīzijā vai tagad ar VF darbu viņam? Ne, es domāju, ka jā, Eirolīga. Jā? Viņš spēs apvienot tiešām? Es ceru, jo man patīk, kā viņš komentē. Redzi, nē, nu vismaz kādas spēles. Noņēma komentētāju no trases pats. Kādas spēles Eirolīgā, gan jau viņš, nu tas noteikti uz viņa ir. Ja viņš spēs tur salikt savu laiku, tad jau gan jau komentēs kādu spēli. Labi. Nav daudz precedentu, kur treneris, kurš strādā klubā, vīriešu klubā, būs arī Latvijas sieviešu izlases galvenais nu, treneris. Nav, jā. Tā kā mēs to, jā. To jūs respektējāt? To mēs respektējām, protams, tas ir, tas ir, nu, uz vismaz šo sasaukumu viņš būs, kas būs novembrī un februārī, un tad jau pēc tam skatīsies. Bet, nu, tomēr tā ir izlases, tas jārespektē. Ir ok, mēs tiksim galā. Mm-hmm. Labi. Noslēgumā raidījuma, pirmās daļas noslēgumā par tavu puiku gribas arī noteikti parunāt. Izvēle šobrīd doties studēt uz ASV pēc pietiekam veiksmīgas sezonas. Nu, es domāju, ka daudziem negaidīt veiksmīgas sezonas. Nezinu, vai tev pašam negaidīt veiksmīgu tā sezona bija. Varbūt tu biji gaidījis. Bet tā izvēle doties šobrīd studēt. Nu jā, man liekas, ka loģiski izvēle, tagad arī tās iespējas Amerikā ir, kā saka, plašāks un arī visādi iegūmi ir, ja, viņš pats to gribēja, ja, man liekas, ka lai karjerā viņam ir tāds nogrieznis, ka viņš arī ir, nu zina, 18 gados, ka aizbraukt kaut kur uz Eiropu vai kaut kur, nu man liekas, bišķi boring ir tā. Bija varianti Eiropa arī kaut kur? Bija, jā. Tur Spānijas un viss, bet nu, viņš jau jāskatās jau, kur ir spēlēs un bišķi to, kā saka, to dzīvi pabaudīt. Ja? Nu, nosacīt, ja ka viņš ir students. Viņš jaunības dzīve. Jā, jaunības, jā, jo tu aizēji 18 gados, zini to profesionālo, nu, zini, tad treniņš, vakar treniņš pa dienu atpūties. Ja, nu, tāda bišķi, tur ir tevi treniņš, tad tur kaut kādu var pamācīties kaut ko, ja, tur studenti kaut kur apkārt, nu, nu tad man liekas interesantāk, ja, nu tāds un tad jau redzēs, kā tur sanāks, nu sliktā gadījumā var braukt atpakaļ, ja, bet nu lai pamēģina. Patulko nedaudz, ko nozīmē šobrīd, jo tu pats ar savu laiku, kur taustījies uz to Amerikas pusi, uz tam studijām kaut ko pašās. Kas ir šobrīd mainījies, sebo, ka tu vari saņemt arī atalgojumu šobrīd? Jā. Tas viss ir, jā. Tas viss ir tajā līmenī, ka tu spēlē, tu labi trenējies, tu mācies un tu vēl par to saņem naudu. Jā. Un tas noteikti ir svarīgi ar tagad, jo daudz talanta no Eiropas brauc projām. Līdz ar to tā konkurence un tā NCAA paliek stiprāks, ja, jo tur tagad diezgan labu atalgojumu var saņemt. Un ja pirmā gadā var saņemt apmēram tā, kur profesionāls nesaņem VFA, ja, nu teiksim, ārzemē. Jā, tā kā tie nosacījumi labi, ja, un tad iedomājies 18-gadīgam Džekam, kas var būt labāks. Viņš mācās, viņš saņem atalgojumu, viņš spēlē labā līmenī, nu, izbauda kaut kādā ziņā studenta dzīvi, kas ir viena, nu, pēc tam atceriesies visu dzīvi. Ja. Mm-hmm. Tā kā, nu, man liekas, ka tādas iespējas noteikti mums nebija, ja, savā laikā. Es pat nevarēju aizbraukt ar Jani Čeinoku, mēs nevarējām aizbraukt, jo mēs bijām nolikuši to SIT testu, viņš jau aizbrauc īstenībā uz Vašingtonu. Man bija uz Texas A&M, bet es neaizbraucu, jo zināju, ka pusgads jāsaiž ārā, jo mēs jau bijām kā profesionāļi. Ja? Šajā gadījumā daudz ir, jau, kas, tā kā Roberts pieņemsim, kas spēlējuši jau ir kā profesionāļi, viņi var mierīgi braukt, jo tie nosacījumi pamainījušies. Ja? Pirms tam tā nevarēja, jo tad tev, un ja tu arī esi vienā koledžā, tad tev vienā apmēram jāmācās. Ja tagad tu var, ja tu labi spēlē, tu var aiziet uz labāk. Ja? Nu. Un arī nosacīt lielāku atalgojumu, ja kāds tev var pārpirkt un tā, tā kā tas amerikāņi arī viņi prot pārdot un pirkt, ja, tā kā tur arī viss notiek. Mhm. Klau, nu pats Steps Karijs ir studējis tajā universitātē, zinot Andra Biedriņu un Karija attiecības. Tas ir kaut kur arī Andra pirksts vai nē, vai kā viņš Nē, Andra tur īstenībā nav, bet vairāk tāds Īstenībā tā tāda metēja skola, ja, un Roberts jau ir tāds bišķi tāds crazy, varbūt metējs, varbūt, nu, šat tad viņam vajag kādu crazy uzmest līdzīgi kā man, ja. Un arī viens no tiem nosacījumiem noteikti bija izvēlēties skolu, kur varbūt viņš, kā viņš, vairāk, ja. Nu, kad citreiz treneris var atļaut kaut kādu crazy metienu tur iemest vai kā, nu, tas ir viņa tas stils, kā viņš spēlē, ja. Un arī noteikti kaut kādā ziņā skarī faktors, jā, ka tā skola ir atpazīstama un zinām visiem Amerikā.
tas drafts, pieteikums draftam, pēc tam atsaukums, tas bija tāds, lai par viņu kāds uzzinātu, lai par viņu kaut kur parunātu lieka, vai tas ir tas standarta gājiens, ko daudz dara? Jā, mēs izskatījām arī to, ka viņš varētu tur braukt un to, bet viņam sanāca tas, ka jābeidz 12. Klasa un tie eksāmeni tik daudz jāmācās, ka īsti atlikām to, nu, tāpēc arī izņēmām no drafta ārā to vārdu, bet tas vairāk bija, jā, kā lai, saprot, no Baltijas iet Amerikā, zin, vajag, lai vairāk uzzina pa viņu, ja? Nu, tas noteikti viens no tiem gājieniem, ja? Jo viņam laba sezona izlasēs jau U18 un visu VFA, ja? Tā kā noteikti, lai uzzina vairāk. Un tas jau priekš visu basketbolu notiek labi Latvijas, kas zina vairāk Latviju un jaunos spēlētājs. Iespējams, kāds skauts atbrauc vai kur, varbūt uz Robu skatīties, varbūt vēl kādu pieķera klāt. Ja, un tā. Tā ka man daudz tagad aģenti zvan un tā, es iesaku kādu latviešu spēlētāju. Kā tev bija emocionāli, puika spēlē būtībā tev uz vadītā klubā? Kā tas ir emocionāli, jo es pavēroju, kā jūs komunicējat spēles laikā, tur kādreiz ar acu skatieniem un tam līdzīgi. Tu viņu tur atbalsti, kas viss ir normāli. Es domāju, kā ir emocionāli tēvam tajā līmenī, kā tu teici, īpaši medaļa tev. Bija kaut kādi tādi īpašie brīži šajā sezonā? Nu jā, viens bija, tā, ka mēs kopā kausu pacēlām. Noteikti, ka tā katra uzvara, ka tu izcīni čempionu titulu Latvijas kausas, Latvijas čempis, jā, un viņš arī kaut kādus tur apbalvojumus dabūja, kā tur labākais jaunais. Un tā katrs noteikti tas nopelns ir kaut kādā ziņā arī, es varbūt bišķi piedalījies es, jā. Nevis bišķi, bet īstenībā daudz, bet man noteikti plus tāds, kad es varu pamanīt tās kļūdas, ja, varbūt atšķirībā no citiem vecākiem, uzreiz, ja, un uzreiz viņam likt saprast vai pievērst uzmanību, ja, vai, nezin, kādu labu spēli iet Eirolīgā, es uzreiz viņam uzrakstu, klausies, re, kur tas, kur, nezin, Panathinaikos spēlē ar reāli pievērst uzmanību tur nanām vai viss, nu, pasties, kā viņš defensā spēlē aizsardzībā. Nu, kaut kādas tādas detaļas iedot, ja, kuras varbūt, nu, cits vecāks nevar to, jo viņš pats nav bijis profesionāls. Es uzreiz to pamanu, ja, vai nu, visādas tādas detaļas, noteikti, kuras viņš ātrāk var sagramot, ātrāk var dabūt to informāciju, nevis no trenera, ja, pēc tam kādā nākamā treniņā būtu uzreiz es pasaku viņam. Ja. Un noteikti tas viņam arī ļāvis daudz augt, ir, jo viņš uzreiz saprot, un es viņam uzreiz to parādu. Un, jā, un tas bija īpaši, jā, kad šogad mēs spēlējām kopā, es zinu, visos izbraukumos kopā esam, bet nu, es mēģināju tā, ka baigi nelīstēja viņu, nu, es zinu, komandi, jā. Tāpēc es vairāk uztveru to, ka mēs esam tā kā darbā, es daru savu darbu, viņš daru savu, okay. It kā mēs esam ģimenes locekļi, ja, bet mēģināju vairāk to, nu, tā, lai nav iekšēnē tur kaut kas. Nu, citreiz varbūt sanāca kaut ko pateikt arī skarbāk, ja, bet, bet tas jau piedarās pie lietas. No jā. Ir brīdis jau bijis, ka viņš saka, klausies, nu, tēti, nu, tu vispār vairs neko nesaproti. Ir jau bijis tas brīdis? Nē, tā nav bijis, ka nesaprot, nē, nekad. Varbūt ir tā, ka es bišķi pa daudz kaut ko, jā, citreiz. Tā viņš kaut ko tur nobubina. Jā, bet tā, ka nē, jo es vienmēr, nu, cenšos pa tēmu pateikt. Mm-hmm. Citreiz varbūt pa daudz, jā, brīdināt, bet labāk pateikt ekstra, nekā nepateikt vispār. Nu, jā. Un citreiz, nu, ja viņš grib, nu, lai viņš to pieļauj pats kļūdas un mācās no tām kļūdām, ja kaut kādas, varbūt ārpus basketbola, jā, bet basketbolā es mēģinu viņam iedot labu to virzienu. Basketbola kolēģis saka, ka būtībā viņš esot tādā darba attieksmes ziņā vēl dulāks par tevi. Nu jā, jo... Tā ir? Es domāju, ka jā, jo viņš nu, citreiz varbūt ir par daudz, jā. Bet viņam ir ļoti, varbūt pat lielāks darba spējas nekā man. Jā. Jo viņš, nu, ļoti profesionāls ir jau, nezinu, jau 16 gados. Un katru gadu liek klāt, un viņš pat līdz citreiz, līdz vieniem, diviem naktī tur, nezinu, darbojās, tur staipās, trenējās un tā, tā ka citreiz varbūt ir pa daudz. Es par to gribēju prasīt, vai viņš māk atslēgties no tiem treniņiem, no tā basketbola, jo, nu, skaidrs, mēs strādājam uz to. Kas pa daudz, mēs, tad paskār? Jā, mēs strādājam uz to, nu, runājamies to, kad... Bet, nu, zinu, viņš visu šitās filmas saskatījies pa Kobu un visu to, tā kā... Nē, parēd. Bet, nu, ir okei, okay, ir okei, okay, un...
man patīk, kā viņš darbojās un kāda mentalitāte spēlē. Jā, jo, saprot, mums ir daudz tiem, kam nav kaut kāda nekaunība. Ja? Nu, viņš varbūt ir pa daudz citreiz, ja? Bet tas labāk, lai pa daudz nekā nav. Ja, jo bieži nu, tā nekaunība vajadzīga sportā, lai tu kaut ko sasniegs. Ja? Tāpēc... Nu, es saprotu, ka to šaušanu pa zēļu soliņu, to pistolītu arī jūs izrunājāt, jā, sirsnīgi? Nu, jā, to es izrunāju, jā, jo viņš... Bet tas ir normāli. Jā, jā, absolūti, čel, jā, absolūti, jā. Jauns čelis un... Pēc tam viņš noteikti saprat, jā. Nu, skaidrs. Noteikti vēlam veiksmi Robim un galvenais jau veselību, jā, pie tā darba apjoma, ko viņš veic, galvenais ir, kā saka, zirga jā. Veselība. Domājam arī, jā, par recovery un tā. Mm-hmm. Nu ko, Jāni, atvākam nedaudz zāle reklāmas pauzītē. Mm-hmm. Pēc brītiņa esam atpakaļ, lai gan tu biji ceturtās eksu sezonas patstāvīgās vietas sveicien arī Oļegam un Kasparu, vai ne? Jā, Oļeg, Kaspar, aiziet. bet mēs raidījumu otrajā daļā griežam pie šeit raidījuma piektajā sezonā Domin Shopping tēmu ratu. Zem katra mūsu atbalstītāja logo ir paslēgt tāda mazā tēmiņa. Un tam mēs mēģināsim pašķitināt vēl kaut ko arī no tavas karjeras tomēr, jo daudz tu izstāstīji ceturtajā sezonā, bet šodien būs vēl jau pēc reklāmas pauzītes. Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk. Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas – 100 gadu dzirkstošu minerālu vielu. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Jusk. Iepazīsti Jusk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zēmu cenu. Jusk! Jubilēs piektajā sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domin Shopping. Raidījumu atbalsta aizdevums LV, Ford, Vitautas un Jusk. Ierasti jubilējas piektajā sezonā raidījuma otrajai daļai mums enerģija nodrošinās Ford. Jā, ne esi ar Fordu kādreiz brauc senē? Jā, Amerikā. Amerikā, jā. Tieši ar Mustang. Mustang, jā. Arī brauc, jā? Jā. Nu, lūk. Tā kā, nu, pie Forda tev iespēja tik nebūs, to es tev saku uzreiz. Bet tas eksu desmitajā sezonā, to mēs pietaupam to galveno balvu, vai ne? Bet tas, ko tu tagad dari, griezē Domin Shopping tēmu ratu un skatīsimies, kas tev. O, kārtīgi enerģija iegriez pirmo griezienu un tad attiecīgi zem katra atbalstītāja logo mazā tēmiņa un tad mēs attiecīgi pašķitinam to kaut kādā griezumā. Nu ko, auto duals pavisam nesen atvēries veikals šepat tirdzniecības centrā Domin Shopping starp daudziem veikaliem, tur ir auto ķīmijas, auto lietas un viss kaut kas tāds, mums piedāvā tēmu. Pārbaudes laiks klubā. Kā jūtas spēlētājs pārbaudes laikā? Motivējošāks noteikti, jo pārbaudes laiks nav līgums garantēts, saproti? Aizbrauc uz pārbaudes laika. Es vienreiz dzīvē esmu bijis uz pārbaudes laika, pa Naikosā īstenībā. Es tieši, nu, nosacīt jā. Pārbaudes laiks, man bija mēneša līgums, bet nu, tas ir tā kā pārbaudes laiks. Ja? Un sanāca to, kad es biju pēc tā mēneša, es biju labākais Eirolīgā trojkās, man bija no 16 trinīšiem, 14 iemest, man kaut 87%. Ja? Un tas ir nereāli īstenībā. Ja? Un dēļ tā, noteikti man bija ekstra motivācija, noteikti liels klubs, grants, ja, kurā tu esi, uz mēnesi it kā parakstīts. Un es pēc tā mēneša parakstīju uz 2 gadu. Ja, tā kā
Tā kad, nu, tāda arī īstenībā ir motivācija, jo parasti tu pārbaudes laikā izskaties labāks nekā tu reāli varbūt sezonu. Nu, kā tu spēji pielikt? Nu, kā tu spēji to, nu, to? Ka tu saproti, ka tev nav ilgi tas laiks, jo tev ir, nu, nezinu, divas nedēļas, varbūt mēnesis maksimums, ja, tas pārbaudes laiks. Un tad jau kluba vadība izdomā, vai tev pagarināt vai nē, tāpēc tev katrā treniņā vai katrā spēlē, es nezinu, tās spēles nav daudz, ja pāris spēles tev gadīsies tajā pārbaudes laikā, nu tev jāparāda maksimums, ja jābūt izsaukušam un tā kā ar to arī atšķirās pārbaudes laiks no līguma. Labi, nu tev vēl kaut paralēls izlase, ar tu sāks treniņu procesu, tur tie individuālie treniņi jau sākās arī izlasēji spēlētāji, kuri būtībā, ja tu kā pieredzējušies, jau zini, nu tu kā kapteins vispār jau brauc uz izlasi un spēja ar kāju duras vaļā un zināja, ka tu būsi tajā sastāvā, bet tev bija arī posms, ka tu cīnies par to vietu sāku tajā sastāvā, tajā 12. Nu noteikti, jā, ir kaut kāds līdzīgi kā klubā pārbaudes spēles ar izlasi šajā kontekstā vai nē? Nu, varētu būt līdzīgi, jā, jo izlase arī ir tas kodols apmēram, tur kaut kādā 8 spēlētāji, un tad tā kā 4, jā, apmēram cīnās par to, nu, nav pārliecinoši, vai viņi tiks, jā. Un noteikti jauniem spēlētājiem arī tas, kas ir tuvu izlasē, noteikti arī jābūt ekstra motivācijai. Tur jau visi šitie sīkumi, jā, tur vai nu paliec treniņā pēc ilgas, vai tu izrādi interesi, jā, nu, visi tādi mazie sīkumi, jā, vai kā tu strādā, kad attieksmi, jā, viss tas, jā, nu, es kā treneris vismaz pievērstu tam uzmanību, jā, un tad es reku, tas čals tur baigi motivēts, paliek individuāli šancai, tur attieksmi labi, nu, tā kā. Tev ir kāds konkrēti atmiņu un brīdis, un tu saki, nu, tur vecie arī negribēja iet noteikti prom, tā kā jūs tur nācāt iekšā tavas paudzes, tie spēlē. Tā. Ir kaut kāds tāds konkrēts, varbūt spilgt, kaut kādu vienu tāds brīdis, kur tur es nezinu, kas tur tavā laikā, Valēko? Mēs Valēko Rubi ārā, katrā treniņā, Vali, jā. Nē, nu es biju ļoti fizisks pret viņu, jā. Pret Valēko un Adolf, jā, pret abiem. Adolf arī, jā, lauz. Man bija tāds diezgan tāds, es biju tāds sakačājies spēcīgs, viņi tur katrā treniņā raudāja, kad es pret viņiem un Adolf jau kādreiz bija mazais. Pagresīvi spēlē, bļāviņ, sakal Janka kaut ko tur, bet, nu, bet nu kā es cīnījies par vietu sastāvu, negribu atdot, lai gan pēc ārpus laukumus bija ideāls attiecības tā, bet nu kā es teicu, tas kas ir ārpus laukuma, tas kas ir apmēram šitā paglaidas, tas paliek tur, tas nu tur tu tas ir tas tavs darbs un tā tava nauda vai tā tava maize tur, nu un tu tur kapājies, nu ja tu esi pēc iespējas labāks tur, tad arī tev būs, nezinu, lielāks atalgojums, labāks klubs un tāds, nu un arī tu varbūt tiks izlasē. Labi, jā. Klubā tev atbrauc kaut kāds čals uz pārbaudes laiku, tu jau esi sastāvā, viņš atbrauc uz laiku un tagad stum tev ārā. Nu, tev arī atkal jāpliecina sevi. Nu jā, nu tā kā es biju jau pieredzējušāks un tā, es jau, nezinu, parādīju pirmā treniņā message apmēram, lai nelec man virsū, ja? Nu, nezinu, vai nu iedeva kādu elkonu vai kaut ko paņēma vai izčakarēja viņu kaut kādā epizodē, kaut ko pateica, ja? Nu, kad šitā nebūs tas vai kaut kā tā, nu. Bet manas mēles nebija krītas, vienmēr. Treštoks tev patika arī, jā? Jā, man patika, bet tev jau tas treštoks jābūt pamatotam, jā, nu, tu jau nevari sūdīgi spēlēt un treštoks, lai gan arī tā var darīt. Nu jā. Jo, provocēt, jā? Provocēt, jā, bet. Kas ir labākie treštoki ar bijuši tavā? Oi, tur Janičs Enoks viennozīmē. Labi, tas to jā. Tu, man liekas, arī stāstījis, jā, kas jā, vēl? Nu. No Latvijas, tu domā? Nu, varbūt arī no ārzemēm. Varbūt vienkārši atceries spilgt, kur tevi izprovocē. Kaut kur man izprovocē, jā. Spilgts neatceros, jā, bet es, nu, jā, mēs vienmēr es tikai, ja Čenaks speciāli citreiz uzvilku, es saku, klausies, reku, tas Džeks, bet kaut kas jāpasaka viņam. Ā, tad to sūta Jeni Čenaka buldogu virsū, jā? Jā, tad mēs gājām abu virsū vienkārši kādam. Tur mums bija lējuši klienti. Lējuši? jā. Tā, no skaidrs, labi. Nē, vai Melnie, lejš vai Melnie, jā. Okay. Griežam, Jāni, tālāk. Nu, jā. Kas ir tas? Jā, labi. Viņam ir tas inteliģentais, tas es tieši gribēju teikt, viņam ir tā arī tā humora izjūta arī tādā ikdienā, man liekas. Jā, Čērukam ir īpaši, vai ne? Jā. No skaidrs. Nu ko, Vitautis mūsu vēldzētājs, no, minerāli vēlām bagātāk ūdeni iedzeram, jā, iedzeram vasaru tomēr, vai ne? Un jādzer daudz, un ko mums Vitautis piedāvā spēlētājs un kluba vadītājs? Atšķirības. Nu, te mēs varbūt par to jau par dēlu un tēvu parunājām, vai ne, te parunājām, tas tarp spēlētāju un kluba vadītāju, kāds ir tas tavs tā dzīve? Nu, man noteikti
ļoti palīdz tas, ka es biju kā profesionāls spēlētājs. Un tās problēmas, kas parasti spēlētājiem, es mēģinu arī kā klubu vadītājs viņus ātrāk atrisināt. Nu, kas ir spēlētājiem svarīgi? Lai algi laikā, nu, galvenā, lai dzīvoklis ir labs, jā. Lai mašīna ir laba. Jā, nu. Sadzīves lietas būtībā. Sadzīves lietas, principā, ja tās ir viss sakārtotas, tad ir tas spēlētājs ir. Tad to no viņa var prasīt. Jā, jā, tad ir tas spēlētājs ir tāds motivējušāks parunāt kaut ko. Daudz kavējās atalgojumu šogad UEFA. Nu jā, regulāri kad mēnesi. Regulāri kad mēnesi. Jā. Nu tāda ir reālā situācija. Ir dzīve, jā, nu es ceru, kad, nezinu, nu man vismaz būs viens gads UEFA, kad es novadīšu UEFA, kad būs kad alga, tad ir alga, jā. Es tā gribētu to, bet nu, jā, strādā labāk, jā. Tā kā nauda ir, tad tu maksā. Nu, tas tā kā normāli latviešu uzņēmējiem. Jā. Jā, tā kā nav, nu tā nav tev. Nu, tā kā tu mēģini runāties un tā, bet nu, man pēc tam vienīgais prieks, kad viņi to posmi ir izdzīvojuši, jā, un tad aiziet uz labākām līgām, labākiem klubiem, dabū lielāku atalgojumu, tad viņi varbūt saprot, ka bijis tā vērts citreiz, varbūt kaut kur upurēties vai ko, bet no otras puses, jā, tās naudas jau nav tik lielas, jā, un tev jāmāk viņu kaut kā pietaupīt, ja gadījumā tev tur nav laikā vai kaut kā tā. Kādreiz jau zini, tās algas bija lielākas, un tu varēji, nu, kā saka, ja tas mēnesis bija kavējās, nu nekas, jā. Tev bija liela alga tāpat, ja. Tagad jau tās aldziņas nav vairs tik lielas, ja tā kā domas deputātiem apmēram, ja tie, kas neko nedara. Kniem, tu gan tādi domē šodien pamatīgi. Nu jā, bet tā jau ir reāli. Puses aizsēdējušies. Nu jā, Klau, par algām, par neizmaksātajām algām, tev pašam kaut kāda arī pieredze ir tāda, kur paliek parādā, jā, varbūt joprojām ir parādā palikuši. Jā, man Polijā ir parādā, Vloclaveks Anvils, tas ir, man liekas, vienīgais klubs, ja, kas parādā. Bet īstenībā man Panaikos arī bija kaut kāds pāris mēnešus, bet tad bija toreiz tajā 15. 16. Gadā bija Atēnās un Grieķijā bija tā banku krīze, ja, un tad, tad viņi man vienkārši samaksāja pēc kādiem 3-4 mēnešiem, jā, bet nu tur arī bijuši, jā, kur vēl kaut kur bijuši ir. Nu UEFA, ka es biju kā spēlētājs ar kavējās, jā. Mums arī vēl, vai ne? Jā, jā, un īstenībā pusi klubos, kur es esmu spēlējis, ir kavējušās algas. Arī Bilbao, ka es spēlēju, jā. Klau, Jāni, es ļoti ceru, ka muļķīgs jautājums, es zinu, ka es visticamāk zinu, ka es zinu arī atbildi. Kas ir foršāk, vadīt klubu vai spēlēt tomēr klubā? Izspēlēt forši, tagad vadīt ir labi, jo es, nu, laikam es beidzu, es vairs, laikam citreiz ir, bijāns, ka kāds tur slikti spēlē vai ko, es, bijāns, es varētu, man liekas, noģērbt kedzi un aiziet un labāk nospēlēt. Bet, tad spēlētāji tu līdz galam vēl būtībā neesi nogalinājis sevi. Nu tā, tu saki, ej, nu klausies, iedod ielikšu tur, vēl, truņiki no stūra. Vēl, vēl īsti neesi nogalinājis, vēl kaut kur ir, bet... Nu, Robi, tu apspēlēji joprojām mīnusos, jā? Mētienos es viņu varu vinnēt. Nopietni? Jā. Jā? Jā. Nesen minējām tā kaut kad, kad manā dzimšanas dienā mīnus smētājām, jā, bet trojkās viņam ļoti grūti man uzvarēt vēl. Aha. Nu, tas tāpēc, ka viņš nav klāt vienkārši to stāsti. Mēs viņam prasījām, viņš došiem teikt pilnīgi citādāk, zinot jūs abus divus, vai ne? Zikā, es biju gaidījis uz šo jautājumu, laikam atbildi pavisam vienkārši, ka spēlēt ir foršāk. Nu, es nezinu, kāpēc. Man likās, nu, ka tas ir... Nē, nu jā, spēlēt, jā. Nu, vienkārši tagad es jau trešo gadu vadu un man arī patīk. Nu, nu, lai gan nav viegli arī citreiz apmēram, prieš kam tev to vajag tur cīnīties ar visu šito domu, jau akal un visu šito tētim. Bet, nu, kādam tas jādara, jo es nezinu, kurš var, nu, ja kāds... Ko tu vēl varētu darīt dzīvē, tu nebūtu teikt UEFA? Ko tu darītu dzīvē? Nezinu, pa mēru būt Rīgā. Tā viss cieņa, no labs. Jo politikā tu mēģināji iet pašvaldību vēlēšanās, nu, tu startēji. Es vienreiz aizgāju, bet es to sapratu, ka es... Ka nebūs. Nu, nu tad jā, jau... tu zini, kad tu beidz karjeru, tu esi izmests kaut kādā brīdī no kuģa, jā. Nu, iedomājies, tu esi darījis 22 gadus vienu, ja? Un tu, jā, un tu uz emocijām paņēmi, tu aizēji pamēģini. Bet, nu, kas es pa politiķi? Nu, tikko domi atlaid, nu? Nu, jā, es tikko domi jau atlaid. Tā es arī atlaistu, ja es būtu, es viss atlaistu tur. Ja? Nu, labi, sāk, nu... tā tev tikai liekas, bet, ja tu saki politikā nekad, tad tu arī par Rīgas mēru nekad nekļūs. Nē, tas tā vairāk piedūriens, bet... Nu, skaidrs, labi. Bet es esmu īstenībā iedomājies, ka es varbūt kādreiz varētu būt. Griežam tālāk. Spēka ar vienu tev pietiek griezieniem, vai ne?
Nu, jā. Jo nu nav pārspīlēts, ka es tev zvanu, tu vienmēr nodarbojies ar sportu, tā kā viss cieņa tiešām, tas nav melots. O, aizdevums. Nē, mēs pagaidām. Viņš tur, man liekas, ka vēl uz XS roķelietām, bet nē, Domin Shopping. Jā, Jāni, vispirmām kārtām Domin Shopping, tev saka paldies. Tev neliela dāvankārt no Domin Shopping. Mēs aicinam tevi ierasties ar savu mājdzīvnieku, jo Domin Shopping tieši ir Čārlīs, tirdzniecības, es zinu, tirdzniecības centrs Domin Shopping ļauj ar mājdzīvniekiem ierasties šeit, tā ka ziemās, vasarās ārā nemaz. Tas ir tieši suņu veikals, ja? Jā, te var apmeklētāji var brīvi ierasties un tā kā tev neliela dāvankārt un paldies par katru laiku. Paldies. Un ko mums Domin Shopping piedāvā, kāda zīmīga saruna ar lielu basketbola zvaigzni? Nu, noteikti pa Tony Parker varētu būt. Jā. Tony Parker sazvanījos, jā, pa to, ka bija Roberts Tony Parker akadēmijā Francijā. Kaut kad, jā. Nu, tas bija kaut kad 2 gadu atpakaļ, jā, tas bija tāds, ka mēs sazvanījāmies, parunājām par Robertu un par iespēju viņam pārstāvēt viņa akadēmiju. Nu tā var būt tāda zīmīga saruna. Mm-hmm. Pēdējā laika, ja tu man prasi. Labi, ko viņš teica? Ko jūs runājāt? Nē, nu ko izrunājām par Robertu, par to, ka un, nu kā, ka būtu ļoti interesēts, lai jā, kāds no manas dinastijas arī viņa akadēmijā būtu. Un kaut kā tā. Un tas īstenībā gads ļoti Robim palīdzēja viņa akadēmijā. Jā, tā kā. Mēs arī vēl satikāmies arī divas reizes, vēl arī Lyonā ar Parkeru. Tā kā, nu, tas varbūt bija tāds pēdējā laika zvaigzne, ko es, nu, tāds pasaules zvaigzne, ko es tā vairāk pakomunicēju. Mēs arī šeit tad vēl apmainamies, jā, kaut kādām WhatsAppā kādām ziņām un tā. Mhm. Manuprāt, tu pat teici, ka viņš laikam ir tavuprāt arī lielākā zvaigzne, bet kur tu esi spēlējis? Ko tu pats vērtēji tādu spilgtāko spēlētāju? Nu, viņš vai Dirks Novicks? Nu jā. Nu jā, varētu būt. Nu jā, viņš vai Dirks Novicks, jā, nu es nu tādām amerikāņu zvaigznēm es neesmu spēlējis, nu tur LeBrons vai Kobijs. Jā. Vai vēl kāds tur, jā. Labi, karjeras laikā kāda zīmīga saruna, jo tev tie komandas biedri pieteikam arī bijuši ar zvaigžņot tur. Pan Naikusā kaut vai. Jā, pan Naikusā noteikti jā, Diamantīdi. Ar viņu, jo īstīmā es biju iedomājies, ka viņš tur kaut kāds ir, jā, bet viņš parasts vispār, tur parasts džeks, kas braukā ar Nissan Micra, jā. Nu, bet? Jā, tā kā vispār es biju iedomājies, ka viņš apmēram tur neaizskarams vai kā, bet tika atvērts un mēs bieži gājām pusdienās un bieži komunicējām un tā kā ritīgi super bija. Tas gads man atēnās, jā, jo tur bija focs vēl, tas vispār arī īstīmā tie džeki, kurus tu iedomājies, ka viņi kaut, nu, tādi apmēram neaizskarīmie, tie īstenībā tik vienkārši čaļi un tik vienkārši var parunāties ar viņiem, vispār nav nekāda tur parastās džinsās un kediņās cilvēki. Vienkārši cilvēki ģimenes, jā. No skaidrs. Nu ko, laižam tālāk? Lūkā. Vitautas vai tomēr? Vai tomēr nē? Nezinu, kā tas raci tev spēlējās, ja? Ā. Tas kaut kā vādi viņi, ja? Es viņu vādu, jā. Es tā kā kazinā rulēt. Jā. Varētu būt. Arī tā, lai bumiņu nokrīt, ko vajag. Būtībā tu jau atbildēji, bet tituls, ar kuru lepojies, varbūt ir kaut kas cits bez šīs zelta. Tu teici, ka šis zelts tev ir īpašs pēdējais, jā, Latvijas čempiona medaļa, bet tituls, ar kuru lepojies. Īstenībā vēl viens, jā, tas, ko es minēju iepriekš, ko es izcīnījā VF-u. Īstenībā mans pirmais tituls ar VF-u, jā, tas man bija īpašs arī, tas bija tas, kad es biju pēc garas ārzemju sezonām atgriezies Latvijā un izcīnīju. Un finālā vinējām Ventspili 4-0, tur, ka bija Jani Čenoks. Jā. Tas bija tāds arī īpašs tituls un tāds lielākais, noteikti Grieķijas kausa Panaikos. Tie tādi, bet tas AVF arī bija baigi labs, tāds arī smagi nāca, bet un ir tieši smagi tas at 4-0. Jā, tieši tas atjaunotais kauss bija vēl, nu, ka pirmo reizi man izdevās jaunu kausu pacelt, tas bija forši. Klau,
tu saki, tie VF tituli tevi tādi īpašākie. Kāpēc tā ir? Nu, tas var teikt, te pat Latvijā. Tāpatās VFs visās sērijās ir favorīts. Arī šogad. Nu, okay, šogad bišķi citādāk. Dēls un viss. Nē, bet tajā gadā īstenībā, kad mēs izcīnām, tā kā es minēju, jā, to pirmo, jā, Ventspils bija favorīti. Ventspils bija favorīti toreiz? Jā. Kas viņam toreiz vēl bija? Kā Zaķis, Gražulis, Jani Čēnoks, tur Vil Dīns, kas tur vēl bija, tur, nu, Jani Čēnoks, jā, tā kā Ate tur bija, nu, Šķēle, viņiem bija, nu, principā uz papīra viņiem izstījās labāks sastāvs. Aha, ok. Jā. Mums bija abi Meijer, es un Melnie, jā, Šķēle. Nu, jā. Armands Šķēle. Jā. Sants Valters toreiz jau laikam. Nē, Saņa nebija, nē. Tas 16. sezona, jā. Skaidrs. Nu, ko, griežam. Jo tas tā interesanti šķiet vienkārši, ka tev it kā cilvēkam, kurš ir daudz arī visādas individuālās balvas, kaut kāds izcīnījis, un ko tur tu paņem būtībā vienkārši Latvijas čempionu tituls? Ā, īstenībā vēl viens, jā, īstenībā, ja tu runā pa individuālām balvām. Arī, titulu, tas jau ir. Tad noteikti paraugs sportā. Paraugs sportā, tas ir Latvijas, jā. Nu, Latvijas gada balva sportā, gada balva, gada balva, jā, kas ir, tad man atzīm paraugs sportā, tas atceros, noteikti atceros, bija tāds. Emocionāli tāds visaugstākais novērtējums individuālais, jā. Mm-hmm. Nu, kad tu dabū Latvijā starp visiem sportistiem paraugs sportā, nu, tas ir vairāk, tā ir tāda īpaša balva un sportistam ļoti svarīga balva. Tur tev jānovērtē kā personība arī, vai ne? Nu, jā. Par to, ko tu dari ārpus laukuma, ne tikai tā, laukumā, bet ir, arī... Tas ir nav tas, kad, ko tu izdari apmēram laukumā, bet tas, ko tu ekstra izdari. Kā cilvēku. Jā. Un arī varbūt tas ekstra darbs, nu, daudz ārpus, mm-hmm. ko tu, kā tu trenējies un kāda attieksme tev. Man liekas, tas tāds visīpašākais apbalvojums, ja neskaita tituls ar komandu, kā novērtējums, tas noteikti īpašs, jā. Nu, skaidrs. XS Rotaļlietas, tu esi uzgriezis vēl viens tirdzniecības centra Domin Shopping veikals piedāvājums, laikam jau noslēdzošo tēmu. Kritika par tavu sniegumu. Nu jā, kritika ir daudz bijusi, noteikti izlases kontekstā, klubu kontekstā, bet kritika jau vienmēr dzen uz priekšu. Un saprot, te ir tas spēlētājs, kas var pieņemt kritiku un kas gai kritikas salūst. Jā. Un ir daudz spēlētāji, kas salūst dēļ kritikas, jo vienkārši viņam tas talants ir, bet viņi, nu, ir pofig, ka tā kritika ir apmēram. Tas ir, ja tu septiņas metienas aizmai garām, tev ir, kā saka, tā, tās bols jau un uzmest arī astoto, ja. Un neklausīties nekāda kritika, ja. Tā kā man vienmēr izdevies principā to kritiku pārvarēt, ir, jo kritika dzenus uz priekšu, ja kāds kaut ko slikti pateic, nē, tu parādīsi to, ka tu esi ka tu vari vai tu uztaisi kādu ekstra treniņu vai man vienmēr īstenībā kā es sev pārvarēju kritika ir tas, ka pēc sūdīgas spēles, pēc sliktas spēles, ja. Vienmēr nākamam treniņam bija jābūt labam. Ja. Es mēģināju nākamā treniņā izlikties, tā ka man būtu tas pēdējais treniņš vai pēdējā spēle. Un tad tu redzi, ka tu pēc tādas sliktas spēles esi labi notrenējies nākamo treniņu. Un tad tu psiholoģiski, bļēns, es neesmu tik sūdīgs, vienkārši tā spēle nu, negāja. Ja. Nu, ir normāli, ka neaiziet kāda spēle, ja. Nu, tu nospēlē slikti. Ja. Un tā bija tā mentalitāte tāda, ka tu vienmēr mēģini, es aizmirstu, no kā es to iegūvu, bet... Un īstenībā tagad Robis no manis to, jo viņam slikta spēle, viņš viss atbrauc mājās, viss iet ārā mētā vai nākamā treniņā ir jau, nezinu, stunda ātrāk vai divas stundas ātrāk un jau darbojās. Ja. Mm-hmm. Tas parāda arī īstenībā labu message trenerim, ka to, ka tam spēlētājiem rūp tas. Mm-hmm. Un mēs jau esam tikai cilvēki, ja, un gadās tev neveiksmīgas spēles. Protams, fani to nepieļauj. Tā ir tā kritika no faniem, bet tāpēc viņi ir fani, kad viņi kritizē, ja tu nospēlē slikti. Ja. Viņi dara savu darbu. Tā kā... A kur tevi sāpīgāk kritika? Tev fana kritizē vai ka tev treners kritizē vai komandas biedri kritizē? Kur, vai, nezinu, sieva mājās kritizē? Komandas biedri jau parasti baigi nekritizē. Tāpat jau kaut kāda asumība. Sieva īstenībā, jā. Sieva man diezgan... nu, jā, diezgan citreiz kritiski. Nu, kā kritiski? Nu, normāli pasaka. Nu, motivē tā kā, motivē, jā. Nu, bet kritiski tā. Nu, pasaka, kā ir. Ja, un tas ļauj kā saņemties. Ja tev stingrs iet, tad arī tu nepazudīsi nekad. Mm-hmm. Nu, tu esi tas gadījums, man liekas, kur sievai tā mugura diezgan ir, kā saka tavā karjerā. Sievai liela mugura, jā, tāpēc. Diezgan liela mugura. Viņi neļauj man atslāpt, jā, un tas īstenībā baigi palīdz. Jā. Apmēram paijā pa labam, ne?
Nē, bet pasaka ir, un tas ir cepur nost. Labi. Publiskā kritika, kas ir, nezinu, interneta komentāros, mediju kritika, nav. Tev nešķiet, ka viņi pēdējos gados ir, nu, viņi nežēlīgi. Pamāz, bet nē, bet viņi nav pamāz. Nežēlīgi, neapšaubām. Nē, Latvijā es pieļauju, jā, kad žurnālisti varētu kritizēt vairāk. Jā. Nu, jo tas ir normāli, tā ir pasaules praksa Amerikā, nu, tur nenormāli, tur visu laiku kritizē kādi, jā, tur nezinu. LeBrons nenospēlē vienu spēli, viņi tur dabū iekšā. Jā, tā kā mums noteikti, ka žurnālistiem nav jābaidās kritizēt, jo es kā spēlētājs, nu, es baigi neapainot. Nu, protams, es paņemu to vērā, jā, bet nu, jāsaprot, ka tu esi publiska persona, tu spēlē par tevīm runā un tā, un ja tu neataisno, jā, tad tevi Ir kādam tiesības par to uzrakstīt. Ja? Nu, viņam tās tiesības pieder un pateikt savu viedokli. Ja? Bet tagad jau mēs baigi reti kaut ko pasakam. Labi, es tev paoponēšu atkal. Nu, tu saki par maz kritikas. Tu pats pirms brīža teici, ka algas šobrīd ir tik lielas, cik viņas ir. Nu, vai ir mums pamats kritizēt tos cilvēkus, kuri nu, arī jau būtībā nodarbojas ar profesionālu lietu, profesionālu pelnu naudu, bet nu, tas atalgojums, ko viņi saņem, nu, viņš varbūt pat nav īsti profesionāls. Tā ir atkal tāda, nu, varbūt pafantazējot, un tās ir tās iespējas, ko klubs var maksāt vai nevar maksāt. Jo mums jau ir, nu, kā, nu, ir kritika no aģentiem, no spēlētājiem, jā, bet, nu, mēs jau pamatojam, nu, rekur, te bija līgums, neizpildīja līgums saistības, mums neienāca tas finansējums, mēs nevaram jums samaksāt, bet mēs daram to, lai kaut kur citur dabūtu, un jūs saņemt to naudu, neviens jau neguļ, jā, it kā. Nu, mēs pamatojam, jā, bet mēs saprotam to kritiku, jo es arī biju spēlētāju vietā, un kad tu nesaņem algu, ir sūdīgi sajūta, jā, jo it kā tu spēlē un trenējies, bet tu tāpat domā, jo varbūt, zini, tev jāpabaro ģimeni ir, jā, un tas naudas nav tik liels, tā ka tu pelnīji tur 20-25 tūkstoši šeit mēnesī, tad tu tur neiespringi, jā, uz to mēnesi, ka tev nebija naudas, jā, bet ja tu pelni tur 2000 Latvijā, nu, tu baigi izdzīvot nevar, ja tev vēl bērns jābaro un sievai, jā, tad, nu, es pilnīgi to piekrītu, tāpēc es saku, mēs nodarbojamies ar labdarību, tas nav nekāds tur bizness, jā, es ceru, ka kādreiz būs bizness, jā. Nu, diez vai, bet, nu, diez vai, Latvijas apstākļus diez vai. Jāni, saku tev lielu paldies, ka atnāci, atrada laiku, pastāstīja gan par to, kā VF komandai gāja, ka ieskicēja varbūt arī jau nākamo sezonu. Nu, turpinam sekot noteikti Nacionālās basketbola asociācijas notikumiem. Jā. Tu, starp citu, pa naktī mosties, skaties spēles vai ne? Es nemostos, bet nostos highlights. Highlights nosties, jā. Kā tev šķiet, kā tur viss beigsies? Nu, es domāju 4-2 Boston. 4-2, tad divas tomēr Dallas paņems, jā? Nu, es domāju, ka jā. Tagad divas spēles izbraukumā. Tagad divas spēles ir Dallasā. Jā, mēs tiekamies ar tevi pēc brīdī, kad ir nospēlēta otrā. Lai gan Latvijas izlases kontekstā būtu labāk 4-0, lai KP ātrāk uz izlases. Vai ne? Bet es jau domāju, ka Dončič tā nepadosies. 2-0 ir. Nu, es domāju, ka divas viņi paņems. Nu, skaidrs. Nu, ko gaidam noteikti Nacionālās basketbola asociācijas izšķirošās spēles. Jāni, es tev vēlu noteikti arī priecīgas līgo, jo nu, šis rādījums izies vēl līdz līgo paldies. Svētkiem. Tā ka, nu, jā, saku vēlreiz tev paldies, saku paldies skatītājiem. Nu, pēc divām nedēļām mēs liekam punktu X jubilejas 5. sezonai. Šai reizē paldies un tiekamies. Viss labi! Uzdāvini karti, kas aizvedīs pie ideālās dāvanas. Ideālā dāvana ir kādā no Dominas vairāk nekā 170 veikaliem. Domina, lai sanāk. Par pirti! Par pirti! Par veselīgu dzīvi! Par dzīvi! Par gardu ēdienu! Par gardu ēdienu! Vitautas – 100 gadu dzirkstošu minerālvielu. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV.
Čusk! Jusk! Iepazīsti Jusk no jauna. Kvalitāte par vienmēr zēmu cenu. Jusk! Jubilēs piektajā sezonā Eksi sanāk tirdzniecības centrā Domin Shopping. Raidījumu atbalsta Aizdevums LV, Ford, Vitautas un Jisk.